sieviete sālā. Kāda sāla? Kur tu redzi ūdeni? Kāda ekspresija? Dzīve, kā jūra apri viņu. Pilnīgi plika. Absurds. Dzīvības un nāves mūžīgā tēma. Pat mušu neprotu zīmēt. Kaut kāds ķēms, ne spārnu, ne kāju. Bija runa par 300. Es uzvilkšu kādu dūmu. Nē, palīgā, saimnieks raksts. O. Mans vārds ir Fredis Kukainis. Ļoti patīkami. Lai esmu labolīte. Priecājos. Mēs meklējam dāvanu. Mm-hmm. Dēla skolotāja dzimšanas dienā. Glēzna tā ir ļoti laba dāvana. Man šitā patīk. Jūsu dēlam ir laba gaume. Mēs to pērkam. Garantija viņai ir. Kā jūs to domājat? Kā garantija ir garantija. Kaimiņš nopirka tirgū bildi, pēc nedēļas visa krāsa nokrita nost. Oh, esiet bez bažām, mūsu gleznām visām ir garantija. Tas ir labi. Tā, cik viņa maksā? Par to jums jāvienojas ar autoru. Es viņu varu pasaukt. Esiet tik laipni. Es jūs apsveicu. Pirmais pircējs ir klāt. Nāciet. Ko viņš grib? Garantiju. Ko, ko? Viņš grib pirkt jūsu salu. Pasakiet, ka mans nav. Tas ir manas sievas pirmais vīrs. Es negribu viņu redzēt, lai ņem ko gribu un ātrāk pazūd. Es jūs saprotu. Pirmais. Kukainis. Dzīvoklis 3. Saules iela 83. Labdien. Sveiki, sveiki, jauns kungs, ar ko var palīdzēt? Es gribu nosūtīt naudu. Lūdzu. Kad viņš to saņems? Kur adresāts dzīvo? Tepat Rīgā. Vai pensijas te maksā? Nē, pensiju maksā 4. Lodziņā. Jūs adresāts saņems naudu 2 dienu laikā. Ātrāk nevar. Diemžēl. Labi, kas man jādara? Lūdzu aizpildiet. Paraugs aiz stikla. Atvainojiet. Es rakstu jau 3. reizi. Vai šoreiz būs pareizi? Jūs arī Kukaini pazīstat? Kādu Kukaini? Kam jūs sūtat naudu? Meitai! Bet kāpēc tad rakstāt Kukainim? Ak, Dievs! Nu, es skatos, nu jums rakstu to pašu. Nu, es vairs nevaru. 4. reizi es vairs nerakstīšu, lai nāk sieva un... Kā? Kur ir jūs priekšnieks? Atvaļinājumā Spānijā. Tā ir. Visi braukā nav, kas strādā. Es nesaprotu. Pasakiet, kā tas var būt? No Amerikas cilvēks atbrauc ātrāk. Tā kā sieva Rīgā saņem telegramu. Piedodiet. Es speciāli sūtu telegramu gaidi sestdienas vakarā. Atbraucu. Sievas gultā kniebējas no opozīcijas partijas.
Kāpēc viņš tur ir? Atbildiet man. Telegrāfs ir... Tāpēc, ka jūs pasniegs man telegramu atnes pēc nedēļas. Tā laiks nav nolaidī. Tā jau ir kaitniecība. Kur viņš ir? Dojiet viņš šurp. Kā viņš sauc? Runājiet, es klausos. Varbūt mūsu pasniegs un jūsu kniebējs ir no vienas partijas. Bet vispār telegrāfs ir blakus durvīs. Lūdzu. Kur ir jūsu priekšniece? Kas te notiek? Kā viņš izskatās? Ko viņš grib? Ko jūs gribat? Kāpēc jūs neatbildat? Kam jūs sūtāt naudu? Mammai. Lūdzu. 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 Paldies. Vai pie jums var saņemt naudu? Jā, lūdzu. Dodiet paziņojumu. Jūs pasi. Jā. Pārskaitiet. Jā, es jums ticu. Lūdzu, pārskaitiet naudu. Paldies. Cilvēkam liek uzticēties. Atsamirkli, kungs. Jūs kaut ko aizmirsāt. Lūdzu, noņemiet brilles. Spriežot vīrietis. Tas viss man ļoti nepatīk. Kas? Par velti šodien neviens naudu otram nesūtā. Ai, nu beidz ņaudēt. Skaties! Paldies par vijoli! Tie ir viņi. Kas? Vijoles apēristi, es tev stāstīju! Ak, tie! Nu priecājies ļoti labi! Nu kā, nu nē, šodien naudu nozog rītnes atpakaļ. Cilvēkiem sirdsapziņa nedod mieru. Beidz, kādam no manis kaut ko ļoti vajag. Es zinu. Ko? Es zinu vienu, kam no tevis kaut ko ļoti vajag. Ko? Ejam. Man patīk tā pumpainā. Zaļā. Un tā caurā arī nav slikta. Kas? Nu, īstai dāma ir jābūt vismaz trim cepuriem. Viena ikdienā, viena svētkiem un trešā. Beidz muļķoties. Spīti draudzenei. Es zinu, kas par lietu. Viņi ir uzvoduši par spirtiku. Es atvainojos. Vai policija tūmā neredzējāt? Nē. Atdod naudu. Snauki. Zagļiem tev nauda ir. Cepurē tev naudas nav. Nu, bet kopš kur laika Kopenhāgena ir Somijā? Paga, vecīt, viens no mums nav ritīgs. Tā, tu to esi pamanījis? Paldies, ka izvēlējāties mūsu biroja pakalpojumus. Uz kuriem brauksim? Es domāju... Domāsim abi. Jūs gribat ceļot viens vai divatā? Divatā.
Ar vilcienu, lidmašīnu, kuģi vai autobusu? Ar kuģi nē, man patīk auto. Lūdzu. Ļoti skaists ir brauciens pa Itāliju, 14 dienas. 340 latu. Bavārijas Šveica. Pasakains ceļojums. 13 dienas. 320 latu. Ugunīgā Spānija 10 dienas. 350 latu. Sapņu pilsēta Parīze 6 dienas. 150 latu. Ceļa zīmē ietilps, nakšņošana, trīzvēgžņu viesnīcā, ēdināšana, vīza, gids. Es gribu uz Parīzi. Es arī. Vienreiz redzēt Parīzu mirt. Vairāk nekā man nevajag. Tukšas runas. Man Laulēna tāpat teica, ne nu nomira nekā trīsreiz sūtīja, trīsreiz bija atpakaļ. Piedodiet, kam pieder tas dzeltenā mašīna? Man. Tur apstāties ir aizliegts, tas jūkšņums dārgi maksās. Tā tik vēl trūka. Sadām, ka viss būs kārtībā. Kas kārtībā? Tev nebūs nekas jāmaksā. Nu domā ātri, pieci vārti nav nauda. Do tehnisko pasi. Halo, policija? Man pagāja šo nakti nozegta mašīna. Jā. Dzeltens Opelis, valsts numurs Rūdis. Jā, es pagaidīšu, jā. Jā, es klausos. Atrast. Patiešām, nu neticami, nu. Kurā vietā? A? Puķu ielā 8, kur tas ir? Tas ir World Travel Service aģentūra, ja? Ā, zinu. Jā, es pats aiziešu. Pats aiziešu. Nu, liels paldies jums, jā. Nu, mīs paldies, jā. Paldies. Derības paliek derības. Šeit. Ir jūs biļetes uz Parīzi. Labrīt. Vai te ir daudz zivju? Vakar bija maz. Šodien ir vēl mazāk. Nebūs zivju, nebūs naudas. Pesimists. Man nevajag daudz naudas. Man ir daudz draugu. Man ir vēl vairāk. Man ir visvairāk. Optimiste. Daudz laimes dzimšanas dienā. Paldies. Kas tur iekšā? Vari apskatīties. Ilze Kronīte, Rīga Parīze. Rūdi. Tikai nedomā tur palikt un prasīt politisko patvēru. Lai es saprotu. Tas ir kālieris. Tu neticēsi, es līdz kāzām ar savu vīru nebiju gulējusi. Un tu? Kā viņu sauc? Viktors. Neatceros. Domāju, ka nē. Tev ir liela meita. Jau 25 gadi. Tieši tā. Apaļš ienākumu nodoklis. Apmini mīklu. Upmala sēž... Parītas un divas vārdas. No kā viņi visi
baides. No tēva vēžotāja? Nē. No stārka kolīģi. Tēti? Nu, nu. Mēs ar Rūti brauksim uz Parīzi. Pavisam? Neaizmirstiet paņemt līdz cieto desu, būs sākumā ko ēst. Ļoti asprātīgi, znotiņi. Labāk parādi, ko tu meitai uzdāvināji. Esi veseli. Kas tur iekšā? Jums Parīzē noderēs. Uzmanies, Ilzīt. Es pazīstu tev tēlu kā raiba suni. Tur iekšā būs kāda bezkalnība. Ko jūs sievasmā? Tur ir tas, ko jūs ieteicāt man dāvināt. Kaut kas skaists, kaklam, kā, rokām. Kā kolie? Paklarotē. Skatieties, ziepes! Es sapnīju sadūru kāju. Ko tas nozīmē? Gula ar zābakiem. Profesors teica, cilvēkiem vairāk jāsteigā basām kājām. Veselīgāk. Tā ir. Ar kurpēm gulēt nevar. No rīta sāp galvu. Jāzīt, mēs par veco tēvu domājām, ko tev dāvinā? Šinšu kažokam mums naudas nav. Ziepes tev uzdāvināja tēvu. Pieņem šo nieciņu. Šīs pērlītes man dāvināja Visvalds. Ak, nē, Visvalds jau tad bija miris. Viņam bija tik sprogainamās, bet tad bija Kazimirs. Kazimiram gan jau bija plika galva. Kaķīt, neesi tik drūms, neesi taču atnācis uz bērēm. Bet varbūt tas bija tavs brāli, Vilkams? Es tev tās dāvināju. Tu! Va! Nu, redz, ko laiks dara ar cilvēku. Patiesi! Tu man tās dāvināji. Šīs pērles man dāvināja. Tavs vesels, vai cik skaisti tu varēji. Lūdzu, visas pie galda. Mami, kafija ir gatava. Skaisti. Šampanietis dāvanas. Un tualetes pasakainas, vai ne? Nu, kā lai es to zinu? Ak, Dievs, apskaties, apskaties. Ko tu man tramdi? Man nemaz negribas uz tualeti. Sirsnīgi sveicam no visiem bērniem un vecākiem. Šo dāvanu izvēlējās mans dēls. Sala. Kur tu nebrauksi? Ne uz Parīzi, ne uz Pampāļiem. Saprati? Meitiņ, neraudi! Tētis joko! Es tam Alderim vēl parādīšu. Robens atradies! Mana meita plika! Plika mana meita.
plikam tēvam, plikam mētam. Ko? Ak, tu svētais ķēns. Vispirms izvelc naglas. Neraud, mētiņ. Tu un ēdīsim vakariņu. Neraudi, es tevi lūdzu. Piedod vecam muļķim. Es jau domāju, ka atkal nebūs. Tētiņš taisīja okas. Pēc cik minūtēm atiet autobus? Es piezvēšu uz mājā. Tev ir 5 minūtes laika? Pasveicin profesoru. Kā es braucu, kā tu mani atradi? Es visu laiku domāju par tevi, par mūsu burvīgo nakti. Man tik labi nekad nav bijis. Vai tas nav sapnis? Veselu nedēļu Parīzē kopā ar tevi. Man tur dzīvo draudzene, mēs dzīvosim pie viņas. Zini, es vēl nespēju noticēt, ka tas esi tu. Šekspīra gatavi. Vai mums patiks Rīga? Mums patiks.
Man patīk. Vai jums patika Rīga? Mums patika. Es teicu, ka jums patiks. Es jums saku paldies. Es jums teikšu, ceļosim vēl. Te nebrauciet tur priekšā ar bedri. Es teicu, nebrauciet. Nenormālais. Tieši tā. Man ir ārstu zīme.